Operācija kokaīna lielā krāva. Nīderlande, Beļģija, Spānija. Lūk Eiropas lielo kokaīna notikumu epicentra valstis. Latvija par laimi tajā nav ne bijusi, ne ir šobrīd. Tiesa, izņemot vienu reizi, kas domājams daudziem palikus atmiņā, kad arī Latvijā kādā saimniecībā Koknesis novadā tika uzieta iespaidīga kokaīna krava. Ziemā 2019. gada janvārī kopā vairāk nekā 2 tonnas jeb 2000 kilogramu. Kravas cena, ja to pārdotu pa gramiem, mazumtirdzniecībā būtu no 100 līdz 140 miljoniem eiro. Toreiz par to pirmā ziņa visos Latvijas medijos, un Latvijas policijas vadība bez šaubām par to lepna. Tas apjoms, kas ir izņemts šodien Latvijā, tas ir nebijis, tas ir unikāls, un tas noteikti arī kārtējo reizi iezīmē un parāda to, kad šo narkotisko vielu ceļi ir visdažādākie. Šī notikuma atbalsis arī citu valstu medijos, pat Ekvadorā. Kopumā 2,1 tona kokaīna, kas nāca no Ekvadoras, tika konfiscēta Latvijā, Austrumēropas valstī. Operācija veikta kopā ar ārvalstu kolēģiem no ASV un Ekvadoras, viss nopietni un esot arī aizturētie. Par šī nozieguma izdarīšanu tādā pašā dienā tika aizturēti 5 Latvijas pavalstnieki. Pašlaik viņi visi ir atzīti par aizdomās turamiem. 3 no viņam piemēros drošības līdzeklis apcietinājums. 2 cilvēkiem, kam bija līdzdalība šī nozieguma izdarīšana ļoti minimāla, viņi arī ir atzīti par aizdomās turamiem. Un vēl. Tajās briketēs, kas jau tika izpētītas, patiešām ir kokaīns, un viņu īpatsvars kokaīna tajā maisījumā ir 80%, kas ir ļoti augsta kvalitāte. Un jā, 80% ir patiešām daudz, jo nereti, lai palielinātu visu apjomu, kokaīnu šķaida ar dažādām ķīmiskām vielām, lai tālāk to notirgotu mazumtirdzniecībā ar daudz zamāku narkotiskās vielas procentu. Bet nu, pie šādas apjomā, šādas kvalitātes narkotikām, jā, varam rēķināt, ka trīskārši, ja viņi šķaidītu vismaz uz trijām daļām, katru gramu nosacīti. Nu, tad var iedomāties to no gala peļņu, no gala rezultātā, jo katrs posmiņš jau grib nopelnīt un nopelnīt neslikti. Un par šo visu jau smalkāk runājam gan ar tā brīža, gan ar tagadējo organizētās noziedzības apkarošanas pārvaldes priekšnieku. Video materiālos uz kokaīna briketēm redzami arī dažādi attēli. Un šie attēli esot logotipi. Tādi Koknesis kravā esot bijuši 4 veidu. Visdrīzāk 4 pasūtītāji, parasti katram pasūtītājs izvēlās savu logo, ja, tad 4 veidu logo. Gold, TNT, Bad Boys un Delfīna attēli bija. Un sapakotas šīs briketes ideāli. Bija gan vakums pirmā kārta, pēc tam bija gumijots tāds audums speciāls, katra brikete bija tādā ievietota, pēc tam bija atkal pa virsu tā kā drāna, kas bija piesūcināta kaut kādu smirdīgu šķidrumu, tas visdrīzāk, lai suņi nevarētu uzvost, un tad atkal bija vakums, jā, pietiekoši kvalitatīvi, tas viss bija sapakots. Nu, un arī atverot briketes, tur jau bija iekšā tie dažādi, pasaka, logo bija iespiesti arī iekšā uz paša kokaīna. Un logotipi ir savu veidā kokaīna saimnieku vai to ražotāju firmas un kvalitātes zīmes. Un piemēram ar delfīna simbolu tiek saistīts kokaīns no Peru vai Bolīvijas un ar vienu no Dienvidu Amerikas kartaļu vadītājiem narkobaronu delfīnu Castedo, kurš gan pats tagad izcieš cietumsodu. Gold, TNT un Bad Boys zīmes savukārt tiek piedāvātas jau Eiropas grupējumiem, tajā skaitā divām Itālijas mafijām – Endrengeta un Camorra. Abas bāzētas Itālijas dienvidos un kokaīnu pasūta no Kolumbijas karteļiem. Pēc iepakojuma un pēc visu spriežot visdrīzāk galamērķis bija varēja būt arī Eiropa. Gan Eiropa, gan Krievija. Kravas galamērķis skaidri nav zināms aizvien, bet kāds bijis tās maršruts līdz Latvijai? Un var teikt klasika. Izsūtīšanas punkts Ekvadora,
kopā ar banāniem, tad krava atvesta līdz Vācijai, līdz Hamburgas ostai, tālāk no Hamburgas ostas tā nosūtīta uz Rīgas ostu. Šeit tā atmuitota, pēc tam jau pa sauszemi tā vesta uz Lietuvu, pēc tam atkal uz Latviju, un tad uz Koknesi. Kādā brīdī no kravas nokrauti banāni, jo Koknesē banānu jau nebija. Bet kāpēc šāds līkums caur Lietuvu? Narkotiku kontrabandā ir tāda būtiska nianse, kad maršruts tiek veidots atkarībā no tā, kur ir atbalsta punkti. Maršruts nevienmēr ir loģisks. Latvija, Lietuva, tas jau viss tepat. Bet kas attiecas uz ostām? Ir redzams, ka plānošana ir bijusi augstā līmenī, tādēļ, kad nekas tur netika darīts nejauši, runājot gan par laiku, kad konteineri atnāca Latvijā. Jā, tas ir viens no sarežģītākajiem laika posmiem gada griezumā teiksim, šīm te muitas dienestiem. Jā, tas ir gada beigas, starp Ziemassvētkiem jauno gadu. Jā. Tātad 2018. Gada beigās. Kas un kā ziņojas par šo kravu policija neatklāja, bet pēc mūsu rīcībā esošās informācijas zināms, ka kādā no kravas kastēm bijis paslēpts ārvalstu tiesību sargājošo iestāžu raidītājs policijas slengā saukts par žučoku. Brīdī, kad Koknesis novada saimniecībā šī krava pārkrauta un kastes dedzinātas, raidītājs signāls iededzies sarkans. Un uz to jau reaģējusi policija. Tā kā, iespējams, tā bija bijusi lielāka, iespējams jau starptautiska operācija ar mērķi noskaidrot visu šī kokaīna ceļu, un Latvijā tas pārtrūcis tikai apstākļu sakritības dēļ. Bet šā vai tā, pirmajā aizturētie un pirmā arī mediju uzmanība uz pašu vietu, kur kokaīns atrasts un precīzi Koknesis novada saimniecībā maskārkļi, kas pieder vietējiem uzņēmējiem Andrim Elstam. Policijas operācijā viņš aizturēts kā drošības līdzekli tiesa uzreiz piemērojusi arī apcietinājumu. Ziņas līdz tam par Andri Elstu tikai pozitīvas. Par viņa saimniekošanu maskārkļos, kas savulaik esot bijusi cūku ferma, pirms vairākiem gadiem bija rakstījis vietējais medijs Staburaks. Koknesietis ir laipns, atsaucīgs un optimistisks. Sarunas laikā vairāk kārt nosaka, visu, ko daru, daru pats sev. Sākumā viņš tasot iekārtojas kokzāģētavu, bet biznes nav izdevies. Tobrīd maskārkļos izveidota auto remonta darbnīca un vēl šis tas, un Andris Elsts aktīvs un izdarīgs. Man ir pašam sava estrādi, kuru nākamajos jāņos iedziedāsim kopā ar draugiem. Ir arī savs likteņdārs, turklāt akmeņu sturieni nebija jāved no tālienes. Lai izteiktu savu viedokli, man nav jābrauc uz Rīgu dziedāt tautas dziesmas. Es to varu darīt mājās. Līdz ar viņu tobrīd aizturēt arī vairāk citi šai saimniecībai tuvi cilvēki, kā arī brāļi Agris un Dainis Vaivodi, kas savukārt šo krauti atveduši un kopā ar Andri Elstu to izkrāvuši. Viens no viņiem bijušais valsts policijas darbinieks Agris Vaivods, kas tobrīd strādājis pārvadājumu firmā JS Produkts, kurai arī piederējis kravas autobuss, ar ko kokaīns atvests. Savukārt šīs firmas īpašnieks, par ko liecina arī abreviatūra JS, bija vietējais uzņēmējs Jānis Skrābāns. Kā iespējams, šīs visas lietas arī galvenais. Es to šo cilvēku sauktu pa vidējā mērogā menedžeru, teiksim, pa vidējā mērogu. Teiksim, par, nu, teiksim, Latvijas, Lietuvas šeit ot, reģiona menedžeru. Nekādā gadījumā es viņu neuzskatītu kaut kādu noziedzības krustāvu, kas to visu ir organizējis. Nē, nē, viņš ir vienkārši vidējā mēroga menedžers. Viņam pietekoši daudz kontakti, jā, noziedzīgā pasaulē. Arī par Skrābānu pirms tam rakstījusi vietējā prese. Uzņēmējs, kas nodarbojas ar pārvadājumiem un kuram ļoti patīk makšķerēt. Un lūk raksts par to, kā viņš pirmo reizi piedalījies spinningošanas sacensībās Nīderlandē. Tiesa brīdī, kad kokaīna krava tika noķerta, Latvijā viņš nebija atrodams un tika izsludināts meklēšanā. Un vēl viens no tobrīd aizturētajiem Andrejs Davidko, šoferis, kas šo kravu no Rīgas ostas bija vedis uz Lietuvu, un kurš bijis Krievijas pilsonis iespējams nejauši izvēlēts. Ko nozīmē Krievijas pilsonis? Tātad viņam bija iespēja braukāt, viņam bija šī atļauja, licence, viņš varēja no Latvijas uz Krieviju, no Krievijas uz Latviju, tas nav vienīgais, ja? Un tātad šeit mēs varam runāt austrumu tirgus,
ne austrumu tirgus. Ja. Kopā tobrīd 7 aizdomās turmie. Bet dažus gadus vēlāk policija presē atklāja, ka izmeklējusi arī citu virzienu. Un aizdomās turmo loku papildināja vēl 2 privātpersonas, kā arī 4 valsts ieņēmumu dienesta darbinieki, kas strādājuši Rīgas ostas muitā. Aizdomās tur 4 valsts ieņēmuma dienesta amatpersonas, 3 par bezdarbību, 1 par dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu. Un valsts policija lūgusi prokuratūru sākt kriminālu vajāšanu gan pret šīm 4 amatpersonām, gan vēl pret 2 citām personām. Abas privātpersonas uzvārdos Kursišs un Gaļašs bija no Daugavpils uzņēmuma Telemark, kas nu jau likvidēts. Bet toreiz Vācijā šis uzņēmums veicis banānu kravas pasūtījumu, jāsaka gan, ka biznesam nevisai izdevīgu, jo pēc policijas izpētes peļņa tur nebūtu sanākusi. Savukārt valsts ieņēmumu dienesta darbinieki bijuši no vienas maiņas, kas tajā brīdī ielaida Latvijā šo kravu. Informāciju saņemot no valsts policijas, ļoti aktīvi iesaistījās valsts ieņēmumu dienesta iekšējā drošības pārvalde, veicot nu, milzīgu tādu gan analītisku darbu, gan visādi citādi atbalstošu darbu, kas bija vajadzīgs un nepieciešams policijai tieši šī procesa šķetināšanai. Rezultātā ir tā, ka viena amatpersona ir atbrīvota no darba, un 3 muitas amatpersonas ir atstādinātas no dienesta pienākuma pildīšanas. Tur bija tā, ka nu, tas viss iekrita zem pastiprināta riska, kravas, jā, un tāpēc zināmās procedūras netika novirzīta nu, tur papildus vai pastiprinātas pārbaudes veikšanai. Tur iet runa par šīm nu, konkrētām dienas stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu un bezdarbību. Kā rezultātā notika nu, kontrabanda un narkotisko vielu neatļauta izplatīšana lielā mērā.